Ota, Norvei, Nekokasins, Iada Sofias, Lari, Pavarizu, Musso, Olegi, Lado Biedu, Svolu Svijetu, Pedega, Tejin, Nol, Rinites, Mēs bijām 30 kursanti, pirmajā stūrmeņa grupā, Rīgas zemniecības uzskatā. Un 93. Šķiras mehāniķi, piedodiet 60, 93. Šķiras mehāniķi tajā pašā kursā. Nu, mēs esam saglabājušies, es nezinu, cik mehāniķi, bet no 26, kas mēs pabeidzām, ko kursu 53. Gadā. Kopā ar Andreju mēs bijām 4 palikuši. Un tagad mēs esam 3. Nu, ļoti žēl,